Lēmumus pieņem, bet iedzīvotājs to pieņemšanā pašvaldības neiesaista vai arī iesaista formāli. Tādos veidos, kas lielākajai daļai neļauj saprast, par ko ir runa, ne arī to, kā šis lēmums varētu ietekmēt viņu dzīvi. Tik bargi ir valsts kontroles secinājumi pēc revīzijām par to, kā pašvaldības savā darbā iesaista un ņem vērā iedzīvotāju viedokli. Par atklāto un tā sakām plašāk Zandozo Balode. Iedzīvotāju līdzdalību pašvaldību darbā valsts kontrole vērtēja 11 pašvaldībās. Kā viena no atskaites punktiem ņemot no jauna būvētu infrastruktūras objektu pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti. No 34 infrastruktūras objektiem, kuru izbūvē ieguldīti 70 miljonu eiro, gandrīz visos, jeb 33 valsts kontrole kopā ar sadarbības partneriem konstatēja nepilnības. Proti daļai sabiedrības tie nav pieejami bez citu palīdzības. Kas varbūt šajā gadījumā ir pats uztraucošākais, ir tas, ka bieži vien mēs dzirdējām pretreakciju no pašvaldību speciālistiem par to, ka bet kā, nu mēs taču izdarījām visu pēc priekšrakstiem, pēc būvnormatīviem, viss tā kā atbilst. Bet nu, šajā brīdī man gribas uzdot jautājumu, vai mēs taisām priekš būvnormatīviem vai priekš cilvēkiem. Bieži vien tas aprobežojās ar to, ka kaut kā nebūtu ir jādabū un cilvēks ritenkrēslā ēkā, nepadomājot par to, ka varbūt ir arī cilvēks ar kustību traucējumiem, kur nepārvietojas ritenkrēslā, un ir arī ar dzirdes traucējumiem, redzes traucējumiem, ir arī vecāka gada gājuma cilvēku, kuram varbūt pat nav šīs te invaliditātes. Valsts kontrole norāda, šī ir tikai neliela ilustrācija tam, ka pašvaldības iedzīvotājus lielākoties iesaista tikai formāli. Proti, kad jāizstrādā attīstības vīzija, iedzīvotāji tiek iesaistīti, bet kad vīzija jāiedzīvina dzīvē, iedzīvotājiem viedoklis vairs netiek prasīts. Ja tas būtu pakalpojums privātā sektorā, tad iedzīvotājiem būtu iespēja aiziet pie kā citu pakalpojumu sniedzēju, diemžēl attiecībā uz pašvaldību tādas iespējas īsti nav. Un iedzīvotājs drīzāk paliek vispār bez iespējām pilnvērtīgi dzīvot un eksistēt attiecīgajā pašvaldībā. Kvalitāte zūd, ja nav patiesas vēlmes noskaidrot iedzīvotāju vajadzības. Tā secinājušas nevaldības organizācijas. Providus vadošā pētniece Līga Stafecka norāda, ka nevien iedzīvotāji bieži vien neusticis pašvaldībai, ir arī otrādi. Pašvaldības neuzskata, ka iedzīvotāji ko saprot. Neusticēšanās ir apusēja, un tāpēc es teiktu, ka tā partnerība ir nenovērtēta, un viņai ļoti svarīgi pie tā strādāt un saprast, ka patiesībā tie ir mūsu padomdevēji. Sniedzot priekšlikumus, valsts kontrole aicina iesaistīt iedzīvotājus visos būtiskos jautājumos, īpaši attīstot jauniešu līdzdalību. To darīt pamanāmi, kā arī sniegt iedzīvotājiem atgriezinisko saiti visos gadījumos, kad viņi piedalījušies. Zandozo Balodi, Latvijas televīzija.